Redziet, prokuratūrā nebija viennozīmīgi viens viedoklis. Bija dažādi viedokļi. Bija cilvēki, kuri bija pilnīgi pārliecināti par Latvijas neatkarības ideju, neatkarīgi no tā, kādās dažādās niansēs viņi tajā brīdī izskanēja. Bija, protams, arī pilnīgi simtprocentīgi PSRS vienots un nesadalāms valsts ideju aizstāvi, un bija tādi, kuri vienkārši nogaidīja tālāko risinājumu, baidoties, ja, par savu nākotni, par savas ģimenes nākotni, jo neviens jau nevarēja paredzēt, kā tā situācija attīstīsies. Viennozīmīgi viena daļa šos protestus pie prokuratūras uztvēra kā normālu demokrātijas izpausmi, kas vērst uz Latvijas neatkarības atjaunošanu. Es gribu teikt, ka nevar visu krāsot melnās krāsās. Tāpat kā jebkurā iestādē mēs dzīvojam, strādājām, mēs varbūt zinājām kolēģus, kuri citādi domā, un varbūt tīri aiz pietātas un pieklājības centāmies, nu, tādus asus jautājumus uz vietas katru dienu nerisināt. septembrī 1990. gada 26. septembrī tika nodibināta Latvijas Republikas prokuratūra, un pēc Maskavas rīkojuma sākās dažādas represijas pret šo jaunizveidoto prokuratūru. Pirmkārt, jau atlaižot no darba visus vadošos prokurorus, kas ieņēma atbildīgus amatus, un pārējiem mēs, kur atbalstīja Latvijas neatkarību, paši uzrakstījām atlūgumus un no darba šeit aizgājām pēc pašu vēlēšanās. Veidojās 90. gadā šī struktūra un jaunā prokuratūra ļoti, man jāsaka, sarežģīta, jo neviens no mums nebija administrators kā tāds, jeb menedžers, kā tagad saka, ja. Mēs bijām prokurori, mēs bijām citādas sfēras darbinieki, un pēkšņi mums ir jāveido liela iestāde, jānosaka štati, jānosaka algas, jāmeklē telpas un visi pārējie tādi darbi. Ja. Tā kā tas nebija vienkārši process vispār.